Vienalga, kā mums ir gājis, mūsu komandai tā galvenā trumpa vienmēr bijis tā attieksme, tas lielais cīņas spars vienalga, kāds varbūt ir rezultāts vai kā, bet mēs vienmēr ejam līdz galam. Šobrīd ir vēl palikusi tā finiša taisne, kad ir jāizdara neizpildītie mājasdarbi, un tad es domāju, ka komanda būs gatava. Šī komanda arī ir ļoti jauna, un es domāju, ka tas vien jau ir liels panākums, ka izdevās divās sezonās tikt līdz pat virslīgai. Tad, kad mēs izveidojām komandu pirmajā līgā, es domāju, mēs tad arī nebijām gatavi pirmajai līgai. Un līdz ar to šis ir jauns izaicinājums. Es zinu, ka meitenes, kas ir manā komandā, ir gatavas izaicinājumiem un ir cīnītājs. Pirmie tādi soļi futbolā, trešais gads vispār kopš spēlē dažu labu futbolu, tad mēs nebūsim varbūt tā komanda, kas mēģinās apspēlēt tehniski, kādu mēs lielu uzsvaru liksim tieši tādu fizisku spēku un cerēsim ar to panākt to pašu, kaut ko līdzīgu tā kā pirmajā līgā. Manuprāt, mēs ļoti daudz esam strādājuši ar individuāli tieši pie skriešanas, pie krosiņiem, pie ātruma, pie fiziskās sagatavotības. Esam komanda, kas var jebkurai komandai parādīt zobus un būt negaidīts pretinieks. Mūsu kapteini ir kā lokomotīva, kas velk mūs visus priekš un reizēm paņem tādas bumbas, kas reāli nesaprot, no kurienes viņus paņem. Un treniņos arī, lai arī kāds būtu uzdevums, viņi skries un darīs un vilks arī pārējās līdzi. Tā kā tiešām jā, ir iedvesmas avots mums. Es šeit trenējos spēlēt futbolu, jo tas ir mans aicinājums un vienmēr tāds arī ir bijis. Tāpēc, kad vajag tikai bumbu un dažas labas draudzenes,